Kopš Krievijas visaptverošā iebrukuma Ukrainā Latvija vairs neiepērka elektroenerģiju no agresora valsts, tomēr tehniski ar to un Baltkrieviju joprojām ir saistīta vienā elektrotīklā. Tā frekvence regulē Krieviju, taču visas Baltijas valsts no tās vēlas panākt pilnīgu enerģētisko neatkarību, tāpēc kopā iesaistīšās projektā, lai sinhronizētos ar Eiropas tīkliem. Mēs runājam gan par valsts drošību, neatkarību, Un esošajā situācija, tas ir viens no svarīgākajiem jautājumiem par kopumā. Latvijai ir tīri varbūt tā apziņa, ka mēs esam drošībā, ka mēs esam paši pie savu tīkla, jo un nav nekāda ārēja riska, kas var mums kādu dienu, nezinu kad, atslēgt no elektrību vai traucēt frekvenci. Nu, kas ir pašreizējā realitāte, ka tāda iespējama ir jāpastāv, bet kur arī mēs esam gatavi. Baltijas elektrotīklu sinhronizācijā ar Eiropu nepieciešams izbūvēt 9 sinhrono kompensātoru stacijas pa 3 katrā valstī. Grobiņas pagastā uzsākt pirmās šādas stacijas būvniecību un Vācijā šobrīd jau notiekot speciāli Latvijai ražotās kompensātoru iekārtas testi. Piemēram, ja mums šobrīd ir darbā lielajaudas generators un pēkšņi kaut kas ar viņu notiek un viņš vairs neražo elektroenerģiju, Tajā brīdī frekvences strauji krītās. Un tas, ka mums sistēmā ir šādas 3 lielas rotējošas mašīnas, palīdz noturēt frekvenci, viņa tik ātri nekrīt. Un ar to savukārt mums kā operatārām pietiek, lai iedarbinātu citas rezerves un atjaunot frekvences normālā līmenī. Pārējos 2 Latvijas sinhronos kompensātors uzbūvēs Ventspils un Daugavpils tūmā. Vietas izvēlēts vadoties pēc pieslēguma pieejamības 330 kW līnijām. Sinhrono kompensātoru iekārta ražošana, piegāde un uzstādīšana izmaksās 114 miljonus eiro, bet 75% no tās seks Eiropas infrastruktūras savienošanas instrumenta līdzekļi. Projekts ir ļoti nozīmīgs, lai mūsu elektroenerģijas apgāde būtu stabila, droša, nepārtraukta visā laikā. Un viņš arī ļoti nozīmīgs, lai mēs samazinātu izmaksas uz pārvades tarifu, jo šādā veidā mēs paši varam sinhronizēt šo frekvenci un mazināt tarifu. Līdz ar to iedzīvotājiem nebūtu jābaidās par turpmāku strauju tarifa kāpumu. Plānots, ka Grobiņas pagastā stacija būs gatava darbam līdz nākamā gada beigām, savukārt abas pārējās 2025. Gadā. Ines Ķester, Justs Kurvins, TV Kurzeme.